Visi raidījumā minētie notikumi un nosauktās personas ir izdomātas un jebkādas sakritības ir nejaušas, kā arī raidījumā atskaņotās dziesmas patiesībā nemaz neeksistē. Medīgs. Kādu platību maksājumu? Vai tu ūmai laikā biji platīna? Āris. Blākos sēdētājs tas jau galīgi. Tas bija tādā dimbā, bija salainis visu. Uzņēmējs Pēteris Stelbas. Tādā ziņā teiksim. Mūzikas apskatnieks. Ezis. Ķimlijs Pūks. Pēdāncis. Un daudzi citi. Raidījumā... Luņu parks! Stāris! Man ir savs tons! Es tikko pamanīju, ka man beidzot ir parādījies savs tons! Ar vio tas man sirds instruments, man rauj dūšu ārā. Es jau zinu, tev ir vēl viena tāda sirds lieta, par kuru es ceru. Kādā raidījumā papļāpās. Nē, es ir mazliet par to kaunos. Visi man apsmēja par šito lietu. Ko tu lauzies? Nē, tas ir normāli. Tu man pasaki. Tev Jēgers patīk? Nē, tīri, tā. Pēc garšas? Pēc zālēm drusku? Nu, Jēgeri. Asķerijs, asķerijs rasnais, pirmais, jaunais pensionārs. Jā. Tas normāls, vienīgi žēl kā p***le. Nē, bet kā tev patīk, kā viņš zied? Nu, opera man ir tu. Man opera ir asinīs, rita opera. Es taču nezinu par muku, tu man prasi par mūziku. Es saprotu. Es skatos p***le, nav viss, neklausos, nedzirdu. Nezinu, no ko es varu? Bet viņš jau nav p***le dzied. Nu, viņš dzied tā, kā viņš dzied, tāpēc, ka p***le. Nav, tu neesi redzējis, kā ir, ka solspielēs iespiežu. Nē, tas ir pilnīgs muļķis, es šito esmu pētījis, jā. Es esmu izpētījis, es esmu visiem opera dzīvētājiem p***s pētījis, jā. Ir pilnīgs skaidrs. Atvērto durju diena bija kaut kādā. Lai tā būtu, jā. Atvērto veikalu diena, Es tev pateikšu godīgi. Pēdējais dzīvais kastrāts vairs nav dzīves, jau nu jau kādu 100 gadu. Pagai Jēgeris aizgājis ir? Nē. Tas, kas ielēca nav vēlāk? Nē, saku, viņi visi žulās! Viņi žulās! Viņi visi viņi dzied augsti! Vec arī var nodziedāt augsti! Nu, riktīgi! Kas tas iznāk kaut kāds tur? Septītās oktāvas kaut kas tur? Ar memoliem droši. Katrā gadījumā šitie visi, kas skrien līdz tagad, ne, arī jaunajās grupās, visi, kam nav slinkums, liežus augstu, bija tā geju grupa, bija tā seši čekstrie, tur saukšās, vaidēja un spied sev kaut ko visu kopā. Tu saviļoji šitos te, vai ne, tie tur, mani, kaut kā jau nodziedāsim šito. Šito gabalu. Tad atklausamies, ne, ko tu saki? Uzliekam. Aiziet. Sveicināt, man sauc Ivo. Es strādāju Margareta Astor kosmetikā. Es darīju 2000. gadā. Es to sagaidīšu klubā Plurums. Pār saviem puikām. Es vēlos saviem draugiem atskaņot dziesmu. Waiting for you. Neko pat nedarot, ka esi tā, kas esi. Es visiem izņemot, tu saviņoji mani, ar īstu klusumu, ka negaidi par ilgu un neslēp mūsu. Tu saviņoji mani par vilni devītu. Luņu parks!
dārgie radio klausītāji! Lika man riebjās, ka saka radio. Tas jau vairs tagad. Viss tie laiki ir garām, Ludi. Mums? Radio. Luņu parkam. Šito var klausīties visos. Aizveries! Visos internetos. Aizveries, veries! Es visā, ko jās? Jubilējs, mani jubilējs uzrun tagad, un tu man vienas savu balto kaziņu pa vidu! Tu man nikro! Lūdī. Tu esi nevar man pilnīgi viss... Nolaid to bīsti. Es gribēju normālā, ja, normālā gara stāvoklī uzsākt raidījumu un pateikt to, ka mums šodien ir jubilējs un sāk citu ārē! Arī tev! Ja, šodien ir jubilēji! Mums ir Kuļu parkam, Burhevā, ir piektais raidījums! Super! Jā, mums tad citi ir arī par ko to nosvinēt. Mums samaksāja piķi. Redzēs, mums samaksāja piķi, tagad mēs varam uz zaļa zāra. Vakar dabojām riktīgi pa šito visu. Super. Bet tagad, laikam pēc mēneša tagad nākamais būs. Tas jau nav viņa piķis. Tas jau ir komēc rīdu. Paldies Pēterim, protams. Pēter noteikti tālāk atkal aicināsim ciemā mūsu studijā. Vienīgi žēl ir tas, ka es saņēmu to piķi. Nu, padaudz viņš bija. Saņēmu piķi, jo akar, kā saka, nosvinēju, tagad nevar suprast, kā lai pārlaiš to pārējo mēnesī. Četi lati palikās. Nē, nu tev ir, zin kā, tev ir raidzīts kaut kāds... Vakars bija farš. Tev jāizdomā kaut kāds progresīvais iztiks minimums. Nu, man viņš tāds, Regresīvs. Regresīvs iztikas maksimums. Četri lati, velds, kur tu ar tādu? Kas tad tu iznāk vispār? Nē, nu, paga. Nu, man piemēram. Es esmu vecākalum cilvēks, jā. Man ir tā, ka es dabūju algu, jā. Pirmais, ko es nomaksāju, tas viss ir komunāli. I ūdens, i īre. Ūdens! Kur tu ūdeni dzer? Kur tu dzīvo? Rīgā? Taču nē! Pāķos tu dzīvo! Tur ūdeni nedzer! Nē, bet mani skaitītās! Atās ciemās es tev parādīšu, kā mēnesi var nedzert ūdeni! Man it kā ir sava spice, jā? Bet man atnāca uzlikt skaitītāju. Es nezinu, kas viņus tur ielaida. Man uzlikt skaitītāju, man tagad vienkārši jāmaksā. Es arī maksāju! Man piesūts rēķinu, es maksāju! A ko viņa skaita tur tev? Ūdeni? Es taču nezinu, kur viņi uzlikt to skaitītāju. Es tev vienkārši saku, man atnāca uzlikt skaitītāju. Es tev saku, es esmu vecāka un cilvēks nemāls uz rēķinu. Tas skaitīšana, droši vien, ko tu jauc. Droši vien, ka tev bija viens, vai ne? Izskaitīja viens bija rezultāts, jā? Nē, nu viņi tur... Nu tad tā bija tautas skaitīšana. Es nezinu, bet viņi tur jau sēž un skaita. Ā, viņi tur ir un skaita? Visu laiku neiet prom! Katru dienu viņas atnāk mājā, vienkārši saka, kā jūs sauc, cik tur ģimenes locekļi, nu nav, man viens tikai loceklis ir. Man nav ģimenes locekļi, tas ir mans loceklis. Jā, man nav, kur man ģimenē vēl kāds loceklis ir? Es esmu viens pats, cik man ģimenes loceklis ir. Skaidrs, ka man ir viens loceklis, es neesmu nekāds jēgars. Nē, nu ir ģimenes, kurās ir tāds kā tas. Kaut kā tā pieņems, ka visiem tas kopīgs tāds kā ģimenes loceklis, un tad visi tur var čamdīt un skatīties. Sini, tas ir tajās modernajās tajās ģimenēs, jā, kur uz visām ir viens visām, jā. Es akcentēšu vārdu sakni, visām, jā. Uz visām ir viens gumijas ģimenes loceklis. Šis ir Lūģu.